par veselību mums ir bijis nesen ar Kasparu Vendeli. Mums bija ļoti foršs webinārs, no kura es patiesībā uzzināju par baibu. Es līdz šim nebiju nekādu pamanījusi ne sociālos tīklos, ne burbuļos savos. Un ļoti priecājos, ka es par tevi uzzināju. Un jā, nu, mēs sievietes 50 plus, mēs ne tikai ejam pārgājienos un mācamies dažādas brošas taisīt un mācamies par tehnoloģijām, nu, visdažādākajiem virzieniem ir šis tās tēmas. Un par veselību, par šo cirkadiāniem cikliem un gaismu, es tā kā biju kaut ko dzirdējusi, bet es daudz ko nezināju un nav kauns, kā saka, nezināt, bet kauns negribēt zināt. Un tāpēc es domāju, ka mēs uzzināsim interesantas lietas no baibas. Vispirms es tā kā aicināšu tev bišķiņu stādīties priekšā. Jā. Paldies, ka uzaicināji. Un man līdz jūsu 50 plus klubiņām vēl kā 8 gadiņi ejami. Jā. Tad es arī būšu jūsu 50 plus klubiņā. Ikdienā esmu tulkotāja, redaktore, rediģēju tekstus. Un tā savā ziņā man šobrīd ir tā kā priekšrocība izmantot svešvalodu zināšanas arī informācijai tieši par manu šī brīža tā kā jomu, pētniecības, interešu, var iegūt plašāku informāciju. Un tie būs tieši jā, cirkadiānie ritmi un gaismas ietekme, dabiskās saules gaismas ietekme, vispār dabiskā gaismas spektra ietekme mūsu dzīvē. Un es tā, jo tā kā sanāk, esmu sevi nodēvējis par cirkadiānās bioloģijas un gaismas amatieru pētniec, jo es neesmu mediķis, es neesmu pētnieks, zinātnieks ar izglītību bioloģijā vai kādā citā jomā vai fizikā vai medicīnā. Tā ir tāda izveidojusies mana privāta interese arī savas veselības uzlabošanas iespēju meklējumos, kas, kā jau vairumā parasti ļūst aktuāli, tad, kad ir kaut kādas problēmas jau, vai arī ir tāds brīdis, kaut kāds lūzuma punkts, kad ļūst aktuāli meklēt risinājumus, ja vēlme nav izmantot medikamentus. Un tāds bija arī mans stāsts. Es tā kā vienmēr esmu interesējies par veselīgu dzīvesveidu, un man ir bijušas pārliecības, ka es dzīvoju veselīgi un ka es savā labā daudz daru, bet tāds gaismas vides aspekts, tas īsti nebija manā redzes lokā nonācis līdz šim, varētu teikt, pirms 2 gadiem tas nonāca, un tie risinājumi bija, nu kā vairums ir populāri. Risināt uzturu jautājumus, fiziskās aktivitātes, par stresu mēs zinām arī par to, cik svarīgs ir miegs, bet tā kā, man personīgi bija tāds tā kā kopains trūkums, ko es šobrīd saprotu, kā visi šie procesi saistās kopā kustības, stress, uzturs, es negribu saukt to par diētu, bet vispār uzturs un veselīgu uzturu paradumi, ko mēs par tiem domājam, kāds saistās kopā ar garīgo, fizisko veselību un ka nav tāds cilvēku ķermenī, tāds atrauts orgānu sistēmas vai vispār dzīves jomas, ka tas viss ir tāds savstarpēji savienoti mehānismi, kas veido kopā veselību. Un personīgi man pirms 2 gadiem man bija sāpes žoklī un galvas sāpes, kurām es meklēju iemeslu sākotnēji pie neirologa, kas tālāk man aizveda ar analīžu rezultātiem pie endokrinologa, un tā mana tā kā oficiālā diagnoze bija hronisks tireoidīts, kas ir vēl zināms ar nosaukumu Hashimoto tireoidīts. Man it kā hormoni bija joprojām līdzsvarā un ar vairogu dziedzeru kā tādu darbību it kā problēmas nebija, bet analīzes liecināja, ka ir sācies autoimūns process, ir tās antivielas, TPO, un tas rādītājs bija paaugstināts.
nebija tādam jābūt. Un tajā brīdī izskaidrojumu tam, kāpēc man būtu nogurums, nu, neskatoties, ka ir arī citi faktori, ka mēs bieži vien varam nepamanīt tā noguruma iemeslu. Viens ir varbūt pārslēgts darbā vai bērni mazi. Un tad pārējās tās izmaiņas veselībā ilgtermiņā var būt grūtāk iefiksēt pēkšņi, ka varbūt ir vēl kaut kas, kas liek justies tā kā sliktāk. Un endokrinoloģijas ieteikums bija reiz divos gados uztaisīt sonogrāfiju, skatīties, kas ar vairogu dziedzeru notiek. Un ja nu kas, tad nākotnē jā, ir iespējams, ka būs jālieto sintētiskais hormonis, tiroksīns. Un es uzdevu jautājumus par to, kāda loma varbūt ir uzturama un kāda ir iemesli. Un nebija tādas konkrētas atbildes, ka iespējams kaut ko regulēt ar uzturu, ka tas it kā nesot zinātniski pierādīts un nav īsti izskaidrojumi tā kā zinātniski pamatoti, kāpēc šīs problēmas ir. Tā kā es sapratu, ka es negribētu nonākt līdz tiroksīnu lietošanai, jo mana mamma lieto tiroksīnu. Viņai ir šī problēma, ja no sākuma man bija tas skaidrojums, ka varbūt ģenētika. Tad šobrīd, ar šī brīža zināšanām, es saprotu, kāpēc mana mamma ir nokļuvusi līdz šai diagnozē, jo viņa visu dzīvi ir strādājusi laboratorijā, tur ir bijis maiņu darbs arī, un pilnībā izjaukts cirkadiānais ritms. Mākslīga gaismas vide, arī augsts stresa līmenis, un ka tas ir vienkārši tāds ilgtermiņa jautājums. Un tad man sākās meklējums sākotnēji uzturu jomā, protams. Es domāju, kā es varētu sakārtot šo jomu, jo man ir arī vēsture ar vegetārismu, eksperimenti vegānismā ir bijuši, un tagad es redzu, ka tas mans ilgais vegetārismu posms, protams, ir atstājis sekas manā veselībā. Man nav bijuši uzturā dzīvnieku izcelsmes tauki, kas ir nepieciešami. Tas ir viens faktors. Tad vēl stress, tad arī mans darbs pie datora. Cirkadiānais ritms pilnībā izjaukts. Un arī man ir 10-gadīga meita. Tā kā pēdējie 10 gadi ir iziet cauri arī visiem bērnu audzināšanas izaicinājumiem un visu ekrānu lietošanas paradumu, un visu tas ir bijis dažādos laikos, un negulētas naktas bijušas, un pārslodze, un tā vēlme darīt vēl vairāk, bet arī būt veselai. Un tagad es vienkārši saprotu, ka tas īsti ar veselību nav savienojams. Tad tas pirmais, līdz kam es nokļuvu, bija, ka patiesībā uzturam ir nozīme, un ka pat ir arī pētījumi. Graudaugos, piemēram, esošās, ir tāds gliedīns, un mūsu imūnsistēma, tad, kad mums tas gliedīns nokļūst asinsritē, tad imūnsistēma viņu uztver kā svešinieku, un izrādās, viņam ir ļoti līdzīga uzbūve vairogdziedera šūnām. Un, viņš tā kā uzbrūkot šim pretiniekam, viņš arī ietekmē vairogdziedzeri un var sākties tie autoimūnie procesi, var arī sākties citi procesi autoimūnijā, tikai vairogdziedzeris. Un tad man tā pārliecība bija, ka jā, tagad es izslēgšu glutēnu un varbūt arī laktozi. Tie galvenie vaininieki, kurus mēs parasti tā kā uzturrežīmos, kuri kaut ko izslēdz, tad tie parasti ir tie, kas tiek izslēgti. Un ka ir svarīga loma zarnu traktam, jo, kā izrādās, 20% no vairogdziedzera aktīvās formas tieši no neaktīvās tiek pārvērsti zarnu traktā. Ja zarnu trakts nav vesels un ir kaut kādas problēmas, tad sanāk, ka šos 20% zaudēju. Tas ir tā kā pietiekami daudz. Un tad es nokļuvu tādā, varētu teikt, diezgan ilgā posmā, pretējā nometnē, kad es atgriezos uzturā dzīvnieku valsts uzturu, visu gaļu, zivis, olas, sviestu, visus dzīvnieku valsts produktus. Un tajā laikā bija viena zarnu tīrīšanas metode, tāds vilnis Latvijā.
kurā es arī tā kā izlēmu, ka vajadzētu pamēģināt un jāiztirpa no zarnu traktora bioplēve. Un es arī sāku to jautājumu pētīt, jā, ka tā ir medicīniski eksistējoša lieta, ka ir ļoti liela saistība daudzām saslimšanām, kur ir šī bioplēves klātbūtne. Bet tagad ar šī brīža zināšanām saprotu, ka tajā laikā es vienkārši neredzēju to sakarību, kāpēc vispār tur izveidojās šī bioplēve. Tas nav tā, ka viņa tur ir, tad viņa ierosina saslimšanas, un tagad mēs ar uzturu to sakārtosim, ka gluži tā tas nedarbojas, ka tā klātbūtne nenozīmē to, ka tas ir tā kā saslimšanas iemesls. Bet nu, es veicu šo tīrīšanu, un rezultātus es tulkoju, jā, ka tas darbojas, jo man tiešām bija veselībā uzlabojumi. Es jutos labāk, vairāk enerģijas, un tieši sakrit arī ar vasaras periodu. Un es tajā laikā biju jau sākus no rītiem iet ārā, ne uz saulēcu, bet vienkārši no rītiem pastaigā mežu, pēc tam uz ezeru pelde un dzīvnieku valsts produkti. Un jutos ļoti labi, un man šķiet, ka esmu atradusi tā kā, tādu formulu, kā dzīvot. Savukārt šobrīd es tos rezultātus skaidroju, ka es vienkārši beidzot pabaroju savu ķermeni ar to, kas viņam gadiem ilgi bija trūcis. Dzīvnieku valsts izcelsmes olbaltumvielas, tauki, un beidzot mana hormonālā sistēma saņēma kaut kādu resursu vispār, no kā sākt izceļoties, jo man visu šo uzturvielu ķermenim bija trūcis. Un ka tas skaidrojums nebūtu nav, ka es iztīrīju vienalga ar kādām metodēm, kurš tīra vai kārto zarnu traktu, ka tagad tas viss tās atbildes saknes un slimības saknes ir tā kā tikai zarnu traktā. Ka varbūt kādreiz tā bija, tad, kad bija cita vide, nebija mūsu tehnoloģiju vide, mākslīgais apgaismojums, tad varbūt ēniens varēja būt zāles, bet ka šobrīd ar to ir par maz. Un Es nāca, jā. iesprāžu jautājumu, ko te raksta čatā par to zarnu tīrīšanu. Kā var Jā. veikt zarnu tīrīšanu? Metodas ir dažādas, bet es šobrīd uzskatu, ka tas vispār nav jādara. Tas ir tas, kas ir manā skatījumā mainījies, jo es vienkārši redzu kopainā, kā citos veidos ķermenim iedot to spēju paša tīrīties, jo visi tie mūsu mehānismi, viņi mūsos ir ielikti. Un tas, ka mums šķiet, ka mums ir jāsakārto kaut kādu konkrētu un jāiztīra orgānu sistēma, tas ir tāds kopains trūkums, bet es līdz tam nonākšu. Un tad nāca ziemas periods pēc manas vasaras, kurā es jutos labi. Vienīgais, kas bija tāda, varētu teikt, blakus parādība. Es jau tā esmu diezgan smalkas miesas būvis, ka visi šie pārsvarā dzīvnieku valsts produkti, es diezgan zaudēju vēl svaru. Un uz mana ķermeņa tie kilogrami, kas man tā kā zuda, tas neizskatījās, jo vienā brīdī īpaši veselīgi, ko es pat tā kā pamanīju. Nu, tās ir princips. Gaļu un dzīvnieku valsts produktus tā kā pieņēmies svarā. Es tieši nokritos, es zaudēju svaru. Man Nokrities, nebija, jā. jā, man nebija ogļu hidrātu praktiski uzturā. Nu, varētu teikt, tā bija keto tipa uztura režīms, ko daudz arī izmanto, tā kā, lai novērstu insulīna rezistenci un zaudētu svaru, bet ilgtermiņā tam arī, tas nav uztura režīms dzīves garumā, to var izmantot kā instrumentu, un es vienkārši panācu pretēju efektu, ka nāca ziema, un ar tiem instrumentiem, ar kuriem es tā kā biju sakārtojusi savu ķermeni, man viņi sāka nedarboties. Man sāka atgriezties vecie simptomi, kas man bija tādi sarežģījumi parasti, kad bija tādi saisinājumi. Tie visi bija atpakaļ, un mans it kā sakārtotais zarnu trakts, es tieši nokļuvu tā kā vēl lielākās problēmās. Es nejūtos vairs labi, bet man bija tā uztura dogma, ka tas ir labi, pareizi, un ka tie ogļu hidrāti, ja viņi ir, tad zarnu tā nelabvēlīgā flora tieši no tā
varojas un ka viņus vajag izslēgt, vispār visus graudaugus un jebko, kas ir salts un glikāze. Un es sāku meklēt tā kā informāciju, kas varētu būt par problēmu. Tas nesaistīja to kopā ar gaismas vidi vai diennakts režīmu, neko tādu. Un tas bija brīdis, kad mana meita tieši otrajā klasē apguva par fotosintēzi, par fotosintēzes procesu, ka augiem ir nepieciešama gaisma, kas notiek, kā viņi ražo sev enerģiju, ogļu hidrātus, saules gaismas ietekmē. Es neatceros, ar kādiem atslēgas vārdiem es meklēju informāciju, bet es vienkārši gulā sāku meklēt cilvēku ķermeni. Un tajā laikā es arī klausījos vienu podkāstu, kas atbilda manai tā laika uzturu pārliecībai, keto. Tur bija sieviete, kur stāstīja par to savu pieredzi, kā viņai. Pēc visiem lieliskajiem uzlabojumiem šis uzturrežīms vienkārši vienā brīdī vairs nedarbojās. Un viņa bija uzaicinājusi uz savu podkāstu viesos amerikāņu neiroķirurgu Džeku Krūzu. Šo jau ir apkopojis 20 gadu garumā. Es to podkāstu noklausījos, un tas man bija tāds, tā kā zibens spēriens no skaidrām debesīm. Es pēkšņi tā kā ieraudzīju to kopainu, ka mēs jau patiesībā arī esam fotosintēzes procesa daļa, un ka viss ēdiens, kas nokļūst uz mūsu galda, viņš ir tikai fotosintēzes procesa rezultāts. Tur ir tā barības ķēdīte, kurš ko apēd, bet patiesībā, ja mums jo šīs planētas nesatiekās gaisma, ūdens un magnētisms, kas ir konkrēti mūsu Zemes magnētiskais lauks, un savienojoties šīm trijām lietām vispār ir iespējama dzīvība. Ja mainās kaut viens no šiem parametriem, tad dzīvība tādā formātā, kāda viņa ir šeit, ar visiem zaļajiem augiem, mainās viss. Un es sāku iedziļināties Džeka Krūza visā apkopotajā, ko viņš ir 20 gadu laikā apkopojis. Viņam ir arī publiski pieejams blogs, un tur ir norādes uz visiem pētījumiem. Un arī viņš ir vienkārši lieliski savilcis kopā patiesībā visu, kas mums tos pierādījums. Viņi ir tā kā paplātis jau, vienkārši viņi nav salikti kopā. Un ka tās saknes arī tieši zinātnē, viņas ir. Vienkārši neviens nav salicis kopā tās kopsakarības, kā cilvēka ķermenī savienojās fizika, ķīmija, pat kvantu fizika, kā tas viss līdz pat vissīkākajai daļiņai, kā mūsos notiek visi procesi gaismas iedarbībā. Un ka mūsu ķermenis, viņš nav augsts, bet tieši tāpatās kā augam, saskaroties ar saules gaismu, notiek noteikti bioķīmiski procesi. Fotosintēzes procesam ir dienas daļa, un fotosintēzes procesam ir nakts daļa. Un to katrs var atrast un izlasīt. Un patiesībā mēs esam tieši tādi paši. Mūsu ķermenim ir jāpiedzīvo dienas daļa, un viņam ir jāpiedzīvo nakts daļa. Un tai būtu jābūt dabiskajai gaismas vidē. Un ir pat vesela nozare, biofotonika, kur izmanto konkrētus gaismas spektrus, lai ārstētu konkrētas diagnozes. Tas, ko, piemēram, daudz ārstē ar uzturu, daudzi sindromi, piemēram, tas pats GAPS tip uzturs, ir Vācijā un Šveicē klīnikas, kur izmanto šo gaismas spektru, un viņš iedarbojās uz konkrētos laikos, uz konkrētām vielām mūsu ķermenī. Tāds spilgtākais piemērs būs zemādas taukos esošais dehidroholesterīns, kurš tikai saskarsmē ar UVB starojumu mūsu ādā veido D vitamīna priekšformu, kuru pēc tam ķermenis simtprocentīgi pārvērš aktīvajā formā, kas tā nenotiek, piemēram, ar D vitamīnu uzturbagātinātāju formā. Un tas konkrētais gaismas spektrs iedarbojas uz tā holesterīna. Ja viņam paskatās formulu, tur ir tāds
benzola gredzens, viņai ir dubultās saites. Tikai konkrēts gaismas spektrs ir spējīgs šīs dubultās saites izjaukt, lai veidotos konkrēts savienojums. Un tā darbojās īstenībā visa mūsu ķermeņa bioķīmija un arī hormonālā sistēma, ka konkrētos diennakts laikos, konkrēta gaismas viļņa garuma ietekmē mūsos notiek noteikti bioķīmiski procesi. Bet mēs dzīvojam vidē, kur mums praktiski ķermenim nav iespēja, lai mums šie procesi notiktu pilnvērtīgi, lai mums būtu izietas tas pilns cikls dienas daļa un lai notiktu kā nakts daļa, un mēs esam tā planētas vienīgā suga, kur ir sev radījuši apstākļus, ka mēs gaismas ciklu tā kā pieregulējam savām vajadzībām ar spuldzīte, kopš tika izgudrota, tā sākās šis ceļš, līdz kuram mēs esam šobrīd nonākuši ar tehnoloģijām un ekrāniem, mākslīgu apgaismojumu un to dzīves ritmu, kas mums praktiski ir tā, varētu salīdzināt kā cilvēkam pie ekvatora, kur tā nobīde starp dienas garumu, ja paskatās tādā gada griezumā, ir minimāla. Savukārt mēs esam ziemeļos un mums ir izteikti tumšais periods un vasaras gaišais periods ar garajām dienām. Savukārt, ja mums ir tā dzīve šajā laikmetā ar visām mūsu iespējām, tad sanāk, mēs to sezonalitāti praktiski tā kā nepiedzīvojam, jo mēs esam darbā, mēs esam skolā un kur nu kurš ir. Bet tas gaismas cikls dabiskais patiesībā ir daudz lielāks izaicinājums par ēdienkartes sakārtošanu, jo ja mēs varam nopirkt produktus, mēs varam izdomāt, kā mēs pakustēsimies, tad nodrošināt sev to, lai mēs piedzīvotu kā to pilno gaismas, kas patiesībā mūsu ķermenim ir vajadzīgs. Un ja mēs ēdam konkrētus produktus, lai vispār notiktu visas tās reakcijas, ko mēs gribam, lai mēs uzsūka tās uzturvielas, mums ir vajadzīga tā dabiskā gaismas vide. Un es to redzu īstenībā kā tādu nepamanīto, bet varētu teikt vislielāko izaicinājumu, jo tas ir tas rāmis, kurā tā kā mums būtu jādzīvo. Bet mēs tā kā to nepamanam, mēs kārtojam un bīdam tās visas pārējās lietiņas. Un tad bieži vien būs cilvēki, kuriem kaut kādi uztura režīmi vai sports, viņiem lieliski darbosies, tad bieži vien tā atbilde nebūs tas, ko viņi ēd vai ko viņi dara, bet varbūt vide, cilvēks, kurš būs, varbūt mazpilsētā, un viņam būs vairāk iespēja būt ārā, tad viņam kaut kādas lietas darbosies daudz labāk, un mēs to skaidrosim varbūt ar fiziskajām aktivitātēm un uzturu, kas arī ir ļoti svarīgi. Bet un tā kā paslīd garām tas gaismas vides jautājums un tas cikla jautājums, diennakts cikla un sievietēm esot vispār šobrīd ļoti aktuāli vairogdzēdzera problēmas, nesot pēdējo 20 gadu laikā esot ļoti tāds strauši kāpums tieši, ka vairogdzēdzera palēnināta darbība un mūsu ķermeņi cieši vēl vairāk un ātrāk, jo mums ir tas savs cikls, kuram mēs katru mēnesi ejam cauri, vai nu tā ir ikmēneša cikls grūtniecība un arī, piemēram, menopauze, tas atkal ir jauns posms dzīvē un neskatoties uz to, ka tā menopauze varbūt ir tā kā noslēgusies, sievietes ķermenis saglabā joprojām tā kā to cikliskumu un tāpēc sievietēm daudzas prakses, kuras mēs varbūt arī piemērojam skatoties uz vīriešiem, tas būs pārtrauktā gavēšana, augstumpeldes, ka mēs nevaram to viens pret viens darīt, tā kā vīrieši, mums ir vēl vajadzīga tā kā stratēģija, lai mēs ar tiem visiem instrumentiem, kas varbūt tā kā labi instrumenti konkrētos posmos, lai mēs savu nenodarītu pāri. Tas ir vēl viena lieta, ko es tā kā ieraudzīšu un ka mēs ļoti daudz ko arī mēģinam kompensēt ar dažādiem instrumentiem, tāpat pārtrauktā gavēšana, tiesībā imitēt to, kam būtu jānotiek katru nakti, tur attīrīšanās procesu, autofāgija, ko nu, tā kā apgalvo, ka tas notiek un ka ķermenis atjaunojas un ka pozitīvais stress ir labvēlīgs, bet ilgtermiņā, kas
Es domāju, ka ir ilgtermiņš 20 gadi. Mēs nezinām, no kādas darbojas. Nav tā pētījuma bāze tāda, ka tie pētījumi ir īstermiņa un varbūt laboratorijā, mākslīgajā apgaismojumā ar dzīvniekiem, kuru cirkadiānais ritms, piemēram, pele žurkas, tas nav cilvēka cirkadiānais ritms, kas ir vēl viens tā kā mīnus, ka nav pētījumiem, ko arī Džeks Krūss min, nav tā gaismas kontrole, kā mainītos pētījuma rezultāti, un ļoti daudz, kas, ja mēs to darītu, piemēram, dabiskajā gaismas vidē, ka mums būtu divas kontrola grupas, viena laboratorijā un citi apstākļi, kā mainās tad daudz rādītāji. Un tad es arī nokļuvu līdz tam pašam zarnu jautājumam ar laiku. Man tam vajadzēja laiku, lai ieraudzītu tās kopsakarības, ka arī zarna biomā veselība un arī to, ka tur vispār kaut kādas disbiozes un ir kaut kādas baktērijas, kuras mums tur nepatīk, ka viņas mums tur ir. Vai tā pati bioplēve, un tad ir visi tā zarnu tīrīšanās kūras, un dažādas kūras, sulu kūras, nav svarīgi kādas, bet ka tīra tā kā gremošanas sistēmas orgānus, kā arī biomam, viņiem arī ir savs cirkadiānais ritms, sezonalitāte, un mums pat bioms no rīta vakarā nav vienāds. Tur arī ir tas sastāvs izmainījies, un vasarā mums būs cits bioms sastāvs, un ziemā viņam tā kompozīcija mainīsies, jo ja no rīta, piemēram, mēs saņemam to dabiskās gaismas signālu, tad viņš iekļūst acīs, tad nākamais, kur viņš nokļūst, ir smadzenēs, tur mums tas centrālais cirkadiānais pulkstenis, tāds orgāniņš tur ir suprachiasmātiskais kodols, kurš tā kā ziņo mums epifīzē arī smadzenēs, kad ir laiks beigt ražot melatonīnu, un tad iedarbinās pārējie hormoni, un tad vēl šis gaismas signāls aizceļo arī ādā. Zemādas taukos ir hormons leptīns, kurš regulē mums svaru arī, doto sāta sajūtu, tā kā tas nav tikai sāta hormons, bet savukārt tad, kad ir nakts un mums būtu jābūt melatonīnam, tad viņš signalizē smadzenēm, cik mums ir enerģijas resursu sistēmā, un tad attiecīgi tiek regulēta vispārējo hormonu darbība ātrāk vai lēnāk vairogdziedzeri, un tad pārējie arī visi dzimuma hormoni, un tas gaismas signāls, viņš nokļūst acu tīklenē, un tur ir tādas šūnas, gaismu uztverošās šūnas melanopsīni, kas ir receptori, ir fotoreceptori tādi vizuālie, kas mums tā kā dod iespēju redzēt, mēs, pateicoties viņiem, mēs redzam attēlu, un ir nevizuālie, kur vienkārši uztver gaismas signālu, un tad tas gaismas signāls nokļūst smadzenēs, tajos pašos zemādas taukos, un pavisam nesen, praktiski var teikt, pēdējo 10 gadu laikā atklāts, ka tie melanopsīni ir ne tikai acu tīklenē, bet viņi ir arī asinsvados, viņi ir smadzenēs, nervu šūnās, zemādas taukos, tur, kur arī ir hormons leptīns. Un tas nozīmē, ka tas gaismas signāls, tā informācija par to, tie konkrētie gaismas nanometri, ko melanopsīna palīdzību mums nokļūst pilnīgi visās ķermeņa sistēmās ar nervu sistēmas un asinsrites starpniecību. Gremošanas sistēma ir ļoti labi apesiņota, un tad, kad mēs ēdam, ļoti liela daļa asiņu vienkārši atrodas zarnu traktā. Tā ķermenis vienkārši ir iekārtots. Un tad sanāk, ka tā gaismas vides tā informācija par to, kāds ir tas diennakts laiks, cik īsts ir tas vai garš tas gaismas vilnis, tie gaismas nanometri, šī informācija nokļūst arī zarnu traktā. Un baktērijas kā vienšūnu organismi, viņas absorbē arī konkrētas gaismas spektru. Un tas jau arī ir izpētīts tajā pašā biofotonikā, ka baktērijām viņām ļoti patīk infrasarkanais gaismas spektrs, un īpaši koncentrāts viņš ir no, šis spektrs ir no rīta. Tad nav UVA un UVB tādā koncentrācijā, un UVB ziemā Latvijā vispār nav.
Un baktērijām ļoti patīk šis dabiskais gaismas spektrs. Savukārt, tad, kad ir vasara un UVA un UVB, tad ir konkrēts baktērijas, kurām mēs negribam, lai viņas savairojas, viņām tieši šis spektrs nepatīk. Tā kā gaismas vide kopā ar ēdienu ir tie divi aspekti, kas veido bioma sastāvu, ne tikai ēdienas. Un, ja mums tā gaismas vide nav sakārtota, tad praktiski sanāk tā, kā es salīdzinu ar jūras akvāriju, kuram arī viņam neder parastas lampas. Tur vajag konkrēti apgaismojumu, noteiktas lampas, noteiktu spektru. Un tikai tad mēs nodrošinām tajā akvārijā to nepieciešamo dzīves vidi zivīm. Un tas pats sanāk ar cilvēku zarnu traktu. Mēs varam tur tīrīt, birstēt un meklēt dažādas palīdzības līdzekļus, bet ja mēs tam baktērijām nenodrošinām ik pa laikam to dabisko gaismas spektru, tad ir tā kā tam jūras akvārijam. Tur nekad īsti līdz galam līdzsvars ar uzturu iegūstams nebūs. Un arī visām baktērijām un jebkam, kas atrodas mūsu ķermenī, viņiem arī ir nepieciešams konkrēts gaismas spektrs, lai kaut kāds konkrēts baktēriju kopums sāktu vairoties, lai būtu tā labvēlīgā vide. Un tajā brīdī es sapratu to, ka jā, man palīdzēja, man šķita, ka man palīdz zarnu tīrīšana, bet patiesībā mani pabaroja dzīvnieku izcelsmes tauki. Tas bija tāds resurss manam ķermenim tajā brīdī. Un bija vasara. Problēmas ziemā sākās, jo nebija normāls diennakts ritms, man nebija normāla tā gaismas vide, tas dabiskais gaismas signāls. Un tas arī bija problēma cēlonis, jo dzīvi mēs pavadām pārsvarā ziemā, tas mākslīgais apgaismojums, un tas nav līdzsvarots gaismas spektrs. Dabā saules gaisma ir līdzsvarota ar sarkano gaismas spektru, infrasarkano un UV. Savukārt, telpās tas nav iespējams, un mūsu ķermenim tas ir nepieciešams. Un tad sanāk, ka telpās mēs esam praktiski zilajā gaismas spektrā, kas mums ir no ierīcēm. Ja ir taupīgais LED apgaismojums, kuram ir konkrēts tas gaismas viļņa garums, kurā ļoti daudz zilās gaismas, tad tas ir vēl viens faktors - mājas gaismas vide. Un tieši šī zilā spektra ietekmē arī. Jā, var rasties dažādas zarnu traktu problēmas. Un vēl viena lieta, ka zilais gaismas spektrs, pat ja mēs neēdam ogļhidrātus, viņš paceļ kortizolu, glikozi, attiecīgi insulīnu, pat bez ogļhidrātu patēriņa, kaut vai vienkārši ēdienu reizi vakarā, ja televizoru vai brīvā dabā, tur būs atšķirīgs glikozes līmenis. Un tas arī ir pierādīts, tur ir pētījumi. Un tā bija tā mana lielā atklāsme, kas sapratu, ka patiesībā visu laiku ir skatīts tas problēmu cēlonis ne tajā virzienā, un ka daudzi tie skaidrojumi, kāpēc varbūt kaut kas darbojas, ir pa pusē patiesība, un kāpēc darbojas varbūt kaut kāds konkrēts uzturrežīms, ko viņš mums tur nodrošina, ko viņš iedod, piemēram, biomam. Un ka tas skatījums ir daudz dziļāks, ka mēs skatāmies visas tās uzturvielas ne tikai kā kalorijas un kur viņas mums nokļūst, bet ka tā sīkākā vienība ķermenī mums ir šūnā mitohondrijas, tur notiek enerģijas ražošana patiesībā tieši tur. Un ka mums ir svarīgi, lai mums tur ir raita elektronu kustība, jo tā elektronu kustība tas ir tas posms, kurā ķermenis kopā ar to, kas ir, ko mēs skaitām kalorijas vai uzturvielas, viņš pārvērš visu galu beigās ir elektroni, un elektronu transporta ķēdē tad arī notiek mitohondrijā tā enerģijas ražošana, un ka mums ir jāskatās daudz sīkāk, smalkāk, kas notiek mums tajā šūnas līmenī, nevis tikai kaut kādā konkrētā orgānā. Un ka tas, kas notiek tajā šūnas līmenī, tas ir patiešām saistīts, visi tie faktori kopā, un gaismas vide ir viens no svarīgākajiem arī. Mums tur nebūs tā elektronu aprite,
Mums nebūs tā attiecīgi tāds enerģijas līmenis, kas mums varētu būt. Un, ja mums nav enerģijas, tad mums arī ķermenī nenotiek attīrīšanās, un tad cieši visas orgānu sistēmas, imunitāte, jo viss ir sasaistīts ar to cirkadiāno ritmu. Un cilvēku spēja attīrīties un naktī, kad mēs guļam. Mums viņa nav iespējama, ja mums nav dziļās miega fāzes, kas savukārt mums nav iespējama, ja mums ir izjauktā gaismas vide un cirkadiānais ritms. Un tad ir tas brīdis, kad mēs tā kā meklējam tos palīgu līdzekļus ar gavēšanām, mēģinam panākt autofāgiju. Bet sakārtojot gaismas vidi, tam būtu jānotiek tā kā katru nakti, ka mums ir tas melatonīns, miega hormons tādā daudzumā, ka visi tie attīrīšanās procesi un atjaunošanās un visu pilnvērtīgu uzturvielu uzsūkšanās var tā kā notikt. Un tāpēc šobrīd tas mans uzskats ir tāds, ka nekas mākslīgi, nekādas detoksi un tīrīšanas nav nepieciešams. Varbūt kaut kādi akūti gadījumi, kur kaut kas ir jādara. Ja tiešām ir skaidrs, zināms, ka kādam ir kaut kāds konkrēts parazīts, nezinu, spalīšu, piemēram. Nevis kaut kādi izdomāti parazīti, ko mums stāsta, ka mums viņi ir. Bet tiešām, kad ir medicīnisks iemesls un kaut kas ir jādara, bet tā vienkārši, tāpēc, ka kāds to dara, padomāt, vai tiešām vajag un kas būs ilgtermiņā. Tāpēc par zarnu tīrīšanu konkrēti, kā tīrīt orgānus, es par neko neiesaku. Vairs neiesaku. Šeit arī bija jautājums tieši, kur atrast Džeka Krūza pētījumus, blogu. Tu minēji, ka viņam blogs. Jā. Tad mēs pēc tam varam, es sūtot ierakstu, arī aizsūtīšu informāciju, tu padalīsies ar Jā. saiti, kur var atrast. Jā, bet patiesībā Džeks Krūs ir Facebookā. Viņu var atrast, viņam ir konts Instagramā, viņam ir publiski pieejams blogs un arī Patreonā viņam šobrīd ir maksas saturs, kur viņš dalās plašāk ar dažādām tēmām, kur es sekoju visām aktualitātēm un parasti visiem rakstiem, ko viņš raksta, viņš sniedz atsaucas uz pētījumiem un Instagramā viņš arī regulāri publicē jaunāko šajā jomā. Un šajā jomā ir ļoti daudzi veselības jomas speciālisti, kas nav Latvijas, kuri darbojas un kuri dalās ar šo informāciju. Es arī dalos Instagramā regulāri, kad kaut ko atrodu vienkārši latviešu valodā, jo ne visi lasa svešu valodā, un tad es mēģinu tādā vienkāršā valodā ar šo informāciju dalīties. Bet latviešu vidē, Latvijā, teiksim, tā kā tu esi, kā tu sauc sevi, amatieru pētniece, bet tā kā zinātniskajā vidē nav tādas nekādi pētījumi vai par šo tēmu? Latvijā konkrēti tāda kopaina no medicīnas jomas speciālistu puses nav salikta. Es esmu atradusi, kur tieši runā par cirkadiānajiem ritmiem un par kāds ietekmē mūsu hormonus. Es neatceros vārdu, bet tas bija viens fizioterapeits blogs, un pārsvarā tie ir tādi jau mediķi, kas skatās alternatīvā virzienā, jau meklē vēl citus skaidrojumus, izņemot piedāvātajām medikamentu terapijām. Jā, un tas man pašai bija pārsteigums, ka par šo es neatradu neko. Jā, ir Latvijā viena progresīva endokrinoloģija, kura runā par mitohondrijiem, un esmu klausījusies viņas lekcijas. Viņa arī ir viesojusies dažādos podkāstos, un klausoties jā, to sniegto informāciju un laukot kopā ar to, ko es šobrīd zinu, es saprotu, ka vai nu nerunā, vai arī nu, tā kā nezinu, jo tā informācija it kā ir pieejama un ir arī Latvijā, piemēram, biofotonikas jomā ir zinātnē cilvēki, kas darbojas ar šo, bet tā nav tāda kopaina, tā kā viss tā kopaina, kā tas ietekmē konkrēti
cilvēka ķermeni ir par kā izmantot gaismas spektrus dažādās kā terapijas veidu, bet to, kāda ir tā ikdienas tieši dabiskās saules gaismas ietekme uz cilvēka bioķīmiju, uz tā īsti informāciju tādu, kas būtu tā kopaina, ko varētu pielietot tā kā katrs cilvēks savā ikdienā, nav. Ir tādi, jā, izmētātie puzles gabaliņi, ko varbūt kāds ir tā kā uzķēris, bet es neatradu tādu izvērstu un apjomīgu skaidrojumu, kā ir veicis tas pats Džeks Rūs. Nav. Bet no sava viedokļa, kā mums uzlabot to cirkadnē, no ciklus un to gaismas, kā mums to ieviest tā kā ikdienas dzīvē, lai mums tā veselība uzlabojās? Kā, ko Jā. tu iet? Jā, es varu Praktiski. pastāstīt, ko es pati praktizēju. Es savu rītu pusotru gadu sāku. Es eju ārā vai arī atveru logu brīdī, kad ir saulēkts. Un ziemā tas posms ir vēlāks, vasarā tas ir ātri. Tas gaismas cikls, mēs zinām, kāds viņš mums ir, cik mums ir tas tumšs periods un cik ilgs ir gaismas periods ziemā, jo no rīta pirmās 3 stundas tās ir praktiski tās vissvarīgākās, kurās mēs noregulējam to savu cirkadiāno ritmu. Un es teiktu tā, ka ja ir problēmas, autoimūnas, gremošanas problēmas, un vispār, ja ir vecuma posms, tas 50 plus, un ir kaut kādas jomas, ko gribās veselībā sakārtot, kad ir jo svarīgāk piecelties tuvāk tam saulēktam brīdim. Bērniem, piemēram, tas mehānisms darbojas nedaudz atšķirīgi, jo viņi drīkst vairāk pagulēt, viņiem tur notiek citi procesi. Bet savukārt, ja mums ir tās kaut kādas veselības lietas, ko mēs gribam sakārtot, jo no rīta tiek ieslēgt ļoti daudzi procesi, tas pats hormons leptīns saņem to gaismas signālu, kas mums regulēs svaru, pēc tam vairogdziedzeris, dzimuma hormoni, arī, piemēram, no rīta ir tādas aromātiskās neaizvietojamās aminoskābes, viņām arī tieši tas pats process, ka ir tas dubultās saites, kuras savukārt sorbē to konkrēto to gaismas spektru. Tas benzola gradiens, kas ir, viņš absorbē konkrētu gaismas spektru, un tad notiek tālāk visas citas reakcijas. Un arī neirotransmiteri, lai mēs, piemēram, labi justos, piemēram, lai mums būtu gan serotonīns, gan dopamīns, gan beta-endorfīni, tie arī ir konkrēts gaismas spektrs nepieciešams, lai mums šīs vielas vienkārši ķermenī būtu dabiski, nevis, ka mēs meklējam kaut kādus mākslīgus risinājumus. Un šie posmi pirmās 3 stundās, arī, piemēram, āda, ir tagad populāri infrasarkanās gaismas terapijas ierīces, lai mazinātu novecošanos un lai būtu pienācīgi tā kā kolagēns ādā, tādā daudzumā, kādā mēs gribētu, lai ādai būtu elastība. Un visi šie procesi pirmajās 3 stundās īpaši aktīvi notiek. Un ja mēs tajā laikā sanāk no saulēkta, un tās 3 stundas, kad lēnām tas gaismas spektrs mainās, ap 10 jau tur sāk ienākt UVA, un pēc tam tagad pavasarī jau ap 11, pēc 11 jau tad UVB, tad savukārt D vitamīna sintēze. Tad sanāk, mēs to gaismas ciklu nepiedzīvojam un neieslēdzam tos svarīgos procesus. Tāpēc es daru tā, ka es no saulēkta esmu ārā, man jau ķermenis 10 minūtes pirms šī brīža pamostas. Es nelieku modinātāju un viņš ieiet tā kā sezonāli tajos ciklos. Vasarā es savukārt varu gulēt mazāk, būt ātrāk augšā, jā, un tas ķermenis pārslēdzās pa tām sezonām. Un tad es maksimāli, cik es varu, esmu ārā,
Un ja man ir iespēja vēl to pirmo 3 dienas stundu laikā būt ārā, kad dienā saules gaismas spektrā vairāk UVA, UVB, kas palielina asinīs slāpekļa oksīda daudzumu, kas burtiski tas sašķidrina asinis, un tas ir bezmaksas sirds slimību profilakse. UVA, UVB starojums, ko sanāk mēs nesaņemam, ja mēs vienkārši ārā neesam. Vēl viens faktors un UVB, ja mēs esam ārā, tad zemādas tas holesterīns, tad sintezējās no šī D vitamīns. Ja mēs šo procesu tā kā neizmantojam, tad varbūt tas ir viens no izskaidrojumiem, kāpēc ir augsts holesterīna līmenis arī. Patiesībā mums tam holesterīnam ir loma ķermenī, bet mēs visos savos dabiskajos procesos, kā mums sezona to ir paredzējusi, mēs viņu neizmantojam. Mēs vēl uzņemam papildus, varbūt D vitamīnu, un tas gaismas cikls mums nav. Tāpēc tā mana stratēģija ir būt ārā saulē. Ja nevar būt ārā, tad parūpēties par to, lai tas pirmais dabiskais gaismas signāls ķermenim būtu no dabiskās vides. Tas ir attaisīts loks, un lai tas nav vispirms ieslēgta lampiņa vai paskatīties telefonā, jo to uzreiz uztver mums tāds tīklen ar tiem melanopsīniem, un visa tā informācija mums nokļūst ķermenī. Var teikt, visās orgānu sistēmās. Tāpēc es esmu ārā vai arī pie loga, atvērta loga, jo stikls arī bloķē daļu gaismas spektra. Un maksimāli, kad vien ir iespējams, vai nu atveru logu, vai eju ārā. Es esmu tādā darba režīmā, kas strādāju attālināti, es to varu izdarīt, un ja es to varu izdarīt, tad es arī to daru. Ja nevaru iziet ārā, tad es regulāri ieju un pastāvu pie atvērta loga. Vai arī, ja ir biroja darbs kādam un pusdienlaiks, un tagad sāks ārā terašu pusdienošanas sezona, tad izmanto to. Jo arī tas, ja mēs dabiskā gaismas vidē ieturam savu maltīti, tas arī uzlabo ķermeņa visus gremošanas procesus. Insulīns labāk arī strādā, un īpaši UVB gaismas ietekmē. Bet ir Un jautājums, tad vai ir arī tā nozīme, kad saule pilnībā nav redzama, kad ir apmācies tajā saulēktu brīdī, arī ir jā, svarīgi iziet? jā, tam nav nozīmes, jo gaismas spektrā infrasarkanais spektrs ir visu dienu. Un vēl viena tā loma infrasarkanajam gaismas spektram ir, tas arī būs šūnu līmenī. Melatonīns ir miega hormons, kurš 5% viņš izdalās no epifīzes. Bet ir vēl tāda ķermenim šūnām spēja uzkrāt šūnu melatonīnu. Tiem būtu jābūt 95%, būtu jābūt šūnu melatonīnam. Šūnu melatonīns ir viens no spēcīgākajiem dabas antioksidantiem. Viņu var salīdzināt tā kā ar tādu apkopēju. Vai nu mēs māju iztīram vienu reizi nedēļā, uztaisam ģenerālu tīrīšanu. Tas būtu, piemēram, izbirstējam zarnas un domājam, ka viss ir tīrs. Vai arī tas melatonīns to miskasti, viņš regulāri visu izmet ārā. Un tā ir vēl viena funkcija, tas ir dabisks antioksidants. Melanīns, kas mums veidojas ādā pēc saules, ir vēl neiromelanīns, kas uzkrājas smadzenēs. Tas ir vēl viens antioksidants, kas spējīgs izvadīt arī smagos metālus un tikt galā ar radiācijas sekām, palīdzēt ķermenim. Un viņš mums nav, ja mēs nepiedzīvojam to dabisko gaismas spektru. Un ir tādi pēdējo gadu pētījumi, ka parasti, tad, kad ir demence, Alzheimers, izkaisītā skleroze, tas orgāniņš, kurā būtu jābūt, ja neiromelanīna krājumiem, tur praktiski viņi ir beigušies. Tā kā mūsdienu neizskaidrojamās slimības, iespējams, ļoti lielā mērā ir saistīts tieši ar tā neiromelanīna un arī D vitamīna trūkumu, jo, ja mēs lietojam viņu ar uzturu, tur ir pavisam cita
citas reakcijas organismā, procesa, nekā ja tas ir saules gaismas iedarbībā. Un izmantot vienkārši maksimāli iespēju būt ārā, un pirmās 3 dienas stundas arī starojums, tas infrasarkanais, viņš iekļūst visdziļākajos ādas slāņos, UVA un UVB tikai virsmasītāji ādai. Tur var atrast šo informāciju ar visām bildītēm, cik dziļi ādā iekļūst katrs gaismas spektrs, zilais, cik dziļi iekļūst, piemēram, no mūsu datora ierīcēm, sarkanais UVA un UVB. Un ja mums āda nav sagatavota rīta gaismas spektrā, un pēc tam mēs nepiedzīvojam kaut kad to pārēju no UVA uz UVB, kad lēnām tas spektrs mainās, tad attiecīgi, ja mēs, piemēram, pēc biroja dzīves brīvdienās uzreiz aizējām uz pludmali sauļoties, tad var būt apdegums un dažādas pigmentācijas problēmas. Bet patiesībā tajā ādai to sagatavošanās posmu viņam ir jābūt gada garumā. Tas nav tā, ka mums atgriežas saulīt, un tad mēs uzreiz visi pliki pludmalē, un tad ir visas tās problēmas, ar kurām mums tā kā brīdina dermatologi. Ja patiesībā mums tā āda nav sagatavota, un tad vēl mums atšķiras arī ādas tipi, kādam būs jāpagatavojas rūpīgāk un jādomā tā stratēģija, kā sev nenodarīt pāri. Ja tas nav arī tā, ka mēs tagad visu dienu dzīvosim saulē un vispār neko nedarīsim, tikai sauļosimies, tad tas ir tā kā dabā ar dzīvniekiem. Viņi zina, kad ieiet ēnā, un ka mūsos visos šie mehānismi ir, ka mēs zinām patiesībā, kad sauļoties, kad nesauļoties, tikai mēs ar savu prātu bieži vien varbūt daudz ko izdomājam un traucējam visiem tiem procesiem. Jā, Un, jā. gribēju arī jautāt par to sauļošanos. Bet kā ir ar tiem filtriem, kas ir piemēram kosmētikā iekšā? Viņi Jā. arī ir vajadzīgi, ja viņi nav vajadzīgi, tad Nu, lietot kosmētikā ar filtriem. es teiktu tā, ja āda nav sagatavota, ja viņai nav tas sagatavošanās posms tajā rīta gaismiņā, kas patiesībā tieši dziedē un atjauno kolagēnu un novērš pigmentācijas plankumus, ja mēs izejam uzreiz UVB starojumā, protams, uz ādas būs sekas. Tad vienkārši ir jādomā, ko darīt. Nu, ja mēs zinām, ka mēs visu dienu būsim pludmalē, iespēja ir arī gaišs apģērbs, piemēram, ja tiešām ir karsts un ir risks apdegumiem, jo saules krēmi, kas ir tiem visiem ķīmiskiem filtriem, viņi bloķē arī D vitamīna sintēzi. Tāds SPF 30 aptuveni 90-95% samazina to D vitamīna sintēzi. Ja mums gluži tas laiks saulē ir ilgs un ir risks apdegt, ir cepura, ir arī uz cinka oksīda bāzes, dabiskāki aizsargkrēmi, bet ja tā ir tāda stratēģija, kā nepārtraukti, pat ziemās mērē, es zinu, ka tas mērē UVA, tā kā, jo UVA starojuma ziemā ir un ka jāsmērē. Es lietotu tad, ja tiešām āda nav sagatavota, ir risks tiešām apdegt un sev nodarīt pāri. Jāskatās, tas ir cik svarīgi, cik ir vispār sagatavota āda. Es biju šodien 3 mēnešus Kanāriju salās, es nevienu reizi nelietoju šo krēmu, un man nebija nekāda neapsārtuma, un pigmentācijas plankuma arī neveidojās. Tā kā tā man arī bija tāda viela pārdomām pēc tā 1,5 gada, kad es šo praktizēju, kāda tiek ietekmēta, kā saule viņu ietekmē, un vai tiešām tas ir tas vaininieks numur viens, jo zilais spektrs iekļūst tādā daudz dziļāk nekā UVA un UVB, un zilais spektrs saulē arī ir, un ja mēs uzsmērējam to krēmu, mēs to zilo spektru nebloķējam, mēs bloķējam to UVA, UVB, bet tas zilais joprojām tiek cauri. Un tieši šāda pati situācija mums ir, ja mēs sēžam
Piemēram, pie datora tas ir izolēts zilais gaismas spektrs. Un jautājums, vai mūsdienās problēmas ar ādas pigmentāciju un citas problēmas ir tiešām no UVA un UVB, vai varbūt no tā, ka mums visa diena ļoti daudziem paiet vienkārši darbā arī pie datora. Un tā es uzreiz varu pateikt, vēl vienu instrumentu es lietoju datoram. Man ir nopirkts zilo gaismu bloķējošais filtrs, un vakarā man ir zilo gaismu bloķējošās brilles. Tas ir veids, kā mazināt kā šo ietekmi. Tad, kad daba mums nav paredzējusi, ka mums ir daudz zilās gaismas, tad vienkārši šo spektru mājās samazināt, bloķēt. Ir iespējams ierīcēm uzlikt filtrus, ir zilo gaismu bloķējošās brilles. Es zinu par brillēm, bet kā uzlikt datoram filtru? Es To esmu, nepastāv. ir iebūvēta funkcija, kad var mazināt to zilās gaismas spektru parasti datoriem uzskatījumos, bet man ir nopirkts, ir viens amerikāņu ražotājs, tāds Iris filtrs, nosaukums viņam ir Iris. Viņu var iegādāties, aptuveni man šķiet cena bija 50 eiro, un tas ir uz dzīvi ar visiem atjauninājumiem, nekas pēc tam vairs nav jāpērk. Un tur ir ļoti daudz režīmi, kā uzregulēt šo gaismas spilgtumu. Tur praktiski var viņu pilnībā to zilo gaismu samazināt līdz pašam minimumam. Un tā ir vēl viena iespēja, ko darīt. Un pēc saulrieta lietot zilo gaismu bloķējošās brilles. Ir iespējams arī iegādāties brilles ar dzeltenīgu lēci, kas bloķē 50% zilā gaismas spektra, tās lietot dienā, piemēram, darbā pie datora. Jo, ja ir dienas laiks, tad mums nevajag viņu simtprocentīgi bloķēt, jo tad savukārt var sākt izstrādāties melatonīns un rasties miegainība, jo smadzenes tad saņem to signālu, ka zilā gaisma dabā vairs nav un ir jāsāk gatavoties tā kā vakara cēlienam. Tās ir tās lietas, ko es tā kā izmantoju ikdienā, un piedomāt arī pie apgaismojuma, kāds ir mājās. Un, ja tas ir vakara posms, un pašas labākās ir kvēlspuldes, jo viņas ir vistuvāk. Ja paskatās, kāds ir saules gaismas spektrs un kvēlspuldes, tad viņas ķermenim ir visdraudzīgākās. Nākamās varētu būt halogēnās spuldzītes, vai arī, ja pērk, piemēram, led spuldzītes, tad ir jāskatās, lai tas gaismas spektrs, tur ir īpaši jāpapēta, ir tādi ražotāji, var pasūtīt, un tas spuldzītes gan būs dārgāks, piemēram, vakaram, kurās vispār nav zilās gaismas spektra, un tad ir LED vēl viena problēma, viņiem ir tāda mirkšķināšana, ko mēs varbūt ar aci neuztveram, bet to uztver mūsu nervu sistēma, un tas ir tā kā stress nervu sistēmai. Angļu valodā to sauc vienkārši par parasti būs norādīts flicker free, ir bez tās mirkšķināšanās, ka ir iespējams iegādāties spuldzītes, kur nav, piemēram, tas zilais gaismas spektrs vakaram un nav tā mirkšķināšanās, tad tas ir vēl viens tāds variants, kā padarīt mājās draudzīgāk to vidi, lai tad, kad ir vakars un ķermenim jau jāgatavojas tam mieram, lai izdalās melatonīns, lai zilās gaismas ietekmē tā kā nav nepaceļas kortizols un glikoze un insulīns, tad mēs to zilo spektru samazinām līdz tā kā minimumam. Tādi būtu tie galvenie tā kā instrumenti. Pirmās rīta 3 stundas maksimāli izmantot iespēju būt ārā, dabiskā kustībā, sagatavot ādu, un tad, kad ir vasara un ir iespēja sauļoties, tad ķermenim saudzīgi, lai varētu uzkrāt arī D vitamīna un melanīna rezerves, arī neiromelanīna, visu melanīnu. Šeit ir jautājums no Alīsas, cik ilgs laiks dienā būtu kā minimums, ja tā var teikt? Cik vēlams atrasties ārā, ja ikdienā nav tādas iespējas iet daudz un bieži? Tas minimums. Jā, tas ir 21. Gadsimta izaicinājums. Es teiktu tā, ja no rīta nav iespējams iziet ārā, tad vismaz 10 minūtes kaut vai pie tā atvērtā loga,
Ja var vairāk, ļoti labi. Un vispār, ja var būt tas atvērtais lokus darba vietā vai mājās vai jebkur, ir ļoti labi, ja ienāk tas dabiskais gaismas spektrs. To var izmantot. Un ja ir iespēja doties ārā, tad doties ārā. Un ja nav iespēja, tad vienkārši attaisīt logu. Un tā kā iesaka ik pa laikam piecelties no datora un paskatīties, nomainīt to fokusu un paskatīties kaut vai pa logu tālumā, tad vienkārši to apvienot, ja var, birojā ir iespējams atvērt logus, darīt to pie atvērta loga. Acīm labi un ķermenim labi. Un tad vēl tāds jautājums, ja mēs izejam ārā tajā pirmajā gaismā, protams, atkarībā no gada laika, bet vai ir svarīgi, lai būtu pēc iespējas vairāk tā kā āda atklāta vai galvenais ir tām acīm? Ļoti labi, ja ir atklāta arī āda, un kaut vai tas pats zarnu bioms, gaismas spektrs iekļūstot pat 5 centimetru dziļumā. Tā kā tas nozīmē, ka mēs tādā veidā, ja mēs atsedzam ādu, tad melanopsīni, kas atrodas visur, viņi vienkārši šo spektru absorbē, un tā ir informācija visam ķermenim, tas konkrētais gaismas spektrs, un tad viņš arī ir pieejams tām zarnu trakta baktērijām, kurām viena no funkcijām, ka viņas uzkrāto infrasarkano enerģiju, un tad, kad ir nakts posms, tad šādā veidā viņas arī tā kā palīdz atjaunot zarnu epitēliju. Tas sanāk tā kā sarkanās gaismas terapija mūsu iekšienē. Ka tas arī ir labvēlīgi, ja mēs varam atklāt ādu. Un tad arī ķermenis saprot, kāda sezona, kāda gaisa temperatūra, un kādā, cik ātri darbināt vielmaiņu. Ka mēs visās sezonās arī, piemēram, tas pats vairogdziedzeris, viņam nav paredzēts ziemā darboties tik ātri kā vasarā. Tad tas rādītājs arī var, nu, tā kā mainīties, ka tas arī ir normāli. Un tad saistībā ar to celšanos uz saulēktu stundām man ir uzreiz jautājums par to miegu, jo man ļoti, ļoti nāk miegs no rītiem. Un īpaši šajā vecumā es pilnīgi jūtu tādu, ka man vajag vairāk tās miega stundas. Sanāk, ka ļoti ātri jāiet gulēt. Jā, vispār es esmu arī visu dzīvi bijusi pūce, tā es sev apgalvoju, man tas režīms bija tāds, ka es nekad negāju gulēt ātrāk pusnakti, tas parasti vēl ievilkās, un tad, protams, no rīta patika pagulēt, un vajadzēja tās miega stundas ilgākas, un tad es arī teicu, ka man smadzenes vislabāk strādā vakarā, viss miers ir mājās, un var darboties, un man tā patika. Bet tad, kad es sāku celties no rīta, aptuveni nedēļas laikā bija tā, ka es piefiksēju, ka tad, kad ir jau tas saulēta brīdis, tas dienas, tās pirmās 3 stundas, ķermenis pats mostas un ir tā sajūta kā bērnībā, ka var atvērt acis, ir diena, vairs gulēt negribi, viss ir jādodas, kaut kas ir jādara. Tad vairs nav tā gulēšana. Savukārt, tad, kad ir, ja ir vēl bijušas ārā aktivitātes, savukārt, tad, kad ir vakars, tad es jau kādu brīdi pēc saulrieta, es pilnīgi fiziski jūtu, ka tas melatonīns sāk darboties, ka es jūtu, ka man ķermenis ieiet tajā atslābumā, un ka es jūtu, ka lēnām sāk nākt miegs, jo man parasti bija tā, ka man nenāca miegs. Man bija diezgan lielas problēmas vispār. Un tā kā iemigt tāds trauslis miegs. Un jā, vasarā sanāk tas periods gaismas ilgāks, un ziemā savukārt ātri iestājas tumsa. Un tad ziemā es vienkārši atrodu tādu optimālo laiku, kad es dodos pie miera, bet tas nekad nebūs vēlāk par 10:00 vakarā. Es arī fiziski ikdienā to nevaru, tā kā nevaru vienkārši ilgāk
ilgāk fiziski būt augšā, jo ķermenis grib gulēt, un tas arī savā ziemā es ļauju pagulēt ilgāk. Un ka dabiski mums ir šajā klimatiskajā joslā tā, ka atļaujam, nedzīvojam tā, ka mums ir 5 no rīta un viss augšā, un tad mēs tur vēl kaut ko vingrojam un tā visu gadu. Es redzu, ka dabiski tas rudens tumšais periods ir, lai mēs būtu mierīgāki, lēnāki, varbūt būtu netik, nu, tādas aktivitātes, kādas ir iespējams, nu, tā kā vasarā. Jā, un es vienkārši skatos, kas man būs tas optimālais laiks, un tad ziemā ļauju sev pagulēt arī ilgāk. Un tā es no pūces saprotu, ka jā, varbūt ir cilvēkiem, kuriem vajag vairāk miega, bet jautājums, ja mēs tā kā ieejam tajā gaismas ciklā, mēs jau neesam pārbaudījuši īstenībā lielākā daļa, kā būtu, kāds miega cikls pāregulējas. Iespējams, ka nav tik krastas cīruļu pūču dalījums, ja mēs ieejam tajā sezonalitātē, tas arī tas ķermenis tad pasaka. Un mēs sajūtam, kad mums celties, kad mums iet gulēt, ja mēs ievērojam tos pamatprincipus, ka nav arī jādara tā, ka mēs kaut ko darām ar varu, jo reizēm var būt tā, ka ir bijuši stresa periodi vai vēl kaut kas, un ka ķermenis, viņam vajag to dabisko gaismu, bet varbūt viņam vajag kaut kādas dienas, ka viņam vairāk vajag atpūsties, ka nedarīt to tā kā, nu, reliģiski. Ja es no rīta pieceļos, es jūtu, viss, es iešu ārā, es eju, jo es zinu, ko tas iedod man. Un es zinu, piemēram, konkrētajā dienā man būs ilgs laiks pie datora, es strādāšu. Es zinu, man ir ļoti svarīgi, man ir svarīgi šorīt iziet ārā, jo man pa dienu nesanāks. Un tas izvērtēju, kāda man tā diena būs. Vai arī var reizēm būt tā, kad ir brīvdiena, un varbūt kāds gribas, nezinu, pavāļāties pa gultu, kaut ko izdomāt, kaut ko citu brīvdienā. Var vienkārši atvērt logu. Nevajag tam visam arī tā kā ieiet tādā fanātismā, bet vienkārši pamēģināt un skatīties, kā ķermenis uz to reaģē. Un tas varētu būt, nu, tā diezgan interesanti cilvēkiem, kuriem ir problēmas iemigt, sajust to, kā ir, kad tas gaismas cikls, kā tas melatonīns reaģē, ka tiešām ir sajust, jā, nāk miegs. Man vismaz patīk tā sajūta, ka man tiešām nāk miegs, un es zinu, ka tas tā kā patīkamais nogurums, un es zinu, ka es aizmigšu. Nebūs tas viss, tagad viss ir izdarīts, esmu nogurusi, eju gulēt, bet nu, galvas skrien 100 domas, neko īsti aizmigt nevar, un tad tas nākamais rīts ir klāt. Jā, un tas tā ir tā lieta, kas vairs tā kā, ko es varu droši pateikt, tas man vairs dzīvē tā kā nav. Jo es nekad nejūtos tā īsti tā atpūtusies, izgulējusies un nevarēju no rītiem piecelties. Tas sanāk, ka dabiski tas cikls tā kā sakārtojas. Jo mums bija jautājums arī tieši par šo, kā sakārtot miega ciklu. Pieteikšanās anketā es tev sūtīju, bet nu, tev Jā, tā kā jā, dalīja atbildēja. jā. Tad Es domāju, ka tā arī sakārtot no sākuma, nu, vienkārši paskatīties pašam, kāda ir ikdiena, kādi ir tie veselības jautājumi, ko gribas sakārtot, un tagad ir sākas gaišā sezona, dienas ar vien garākas, vienkārši paeksperimentēt kaut vai nedēļu vai divas, uzlikt modinātāju, iziet ārā un paskatīties, kā mainīsies 2 nedēļu laikā tas sajūtas, un cikos vakarā gribēsies gulēt, un kāds būs miegs. Vienkārši to pašam pārbaudīt, kā ķermenis tā kā pats regulē, arī pieskaņojas gaismas ciklam. jā, un otrs jautājums, kas atceros, bija par gaismas ietekmi uz depresiju vai kaut kā tā Jā. līdzīgi bija noticēts. Jā. Es jau arī tā kā daļai tam pieskāros. No rīta ir tas posms, tās pirmās 3 stundas. Tad ir ļoti svarīgs konkrēts gaismas spektrs. No sākuma viņš ir sarkanais, pēc tam UVA un UVB. Un, piemēram,
triptofāns ir gaisma jutīgs proteīns, un tas pats arī pēc tam prieka hormons serotonīns, tur viss tā ķēdīt, kā viņš veidojas, tas sanāk, tas rīta pirmās 3 stundas ir tāds tā kā iestūmējs, lai vispār mums pēc tam no triptofāna veidotos serotonīns un no serotonīna, serotonīns prieka hormons, kurā tās lielās rezerves ir zarnu traktā, un kurš pēc tam naktī arī tiek tā kā pārvērsts melatonīnā. Un, lai mums tas viss cikls notiktu, mums ir ļoti svarīgs sakārtots tas cirkadiānais ritms, tas ir viens. Un tad rīta gaismas ietekmē veidojas arī beta-endorfīni, tas ir vēl viens, kas mums palīdz labi justies. Un tāpatās arī visa dopamīna izstrāde, tas arī notiek pirmās rīta 3 stundas, ir tā kā tas pastūmējs, kas mums palīdzēs, lai mums ķermenī vienmēr tas resurs būtu dabiski, lai mums tur nevajadzētu kaut kā stimulēt mākslīgi. Un tas viss process, jā, viņš ir piesaistīts cirkadiāniem ritmam un gaismas vidē, un ja mums attiecīgi tā gaismas vide un cirkadiānais ritms nav sakārtots, tad arī būs problēmas, populārākā aita veģetatīvā distonija arī. Ja mums nav sakārtota gaismas vide un mums ir bieži nakts dzīve, vienalga kādā formātā tā būtu pie televizora datora vai es nezinu, mūziķis, skatuves mākslinieks, mēģinājumi kaut kur vakaros spožā gaismā, ka tas viss arī, tas viss ietekmē visu neirotransmitaru darbību un vispār kopējo ķermeņa veselību un labsajūtu, tā kā tam ir saistība vistiešākā. Un man Instagramā seko arī viena sieviete, viņa dalījās ar mani, ka viņa sākusi iet no rītiem ārā, un maksimāli daudz ārā, viņa arī lietojas antidepresantus, un ka viņa jūt, ka viņa, un arī miega zāles, ka no miega zālēm viņa jau ir atteikusies, ka viņa jau spēja aizmigt, un ka viņa jūtas izmaiņas ķermenī, un ka viņa cer, ka viņa varētu arī tā kā samazināt vispār, beigt lietot arī antidepresantus. Tā kā tie, kas kādu laiku pamēģina sakārtot cirkadiāno ritmu un būt ārā no rīta. Es vispār neesmu dzirdējis nevienu tādu cilvēku, kurš teikt, viņam kaut kas kļūst tā kā sliktāk. Jo tas nav, tā nav nekāda tīrīšanas kūra, medikaments vai kaut kāds produkts, no kādam varētu kļūt sliktāk. Tas ir ļoti vienkārši instruments, ar kuru, es domāju, sev nodarīt pāri nav iespējams. Un suņu saimniekiem tādā ziņā ir ļoti labi iespēja būt ārā. Jā, tiešām. Un šobrīd ir tik brīnišķīgs laiks, kad sāk tādu praksi, vai ne? Jo jā. Mēs visi priecāmies par to, ka gaisma paliek vairāk. Jā, un ir iespēja sagatavot ādu, un ir vasara priekšā, kad uzkrāt visas tās rezervītes, ar kurām būtu ziemā jāizdzīvo. Jā, es domāju, es aicināšu, ja kādai vēl ir kāds jautājums, var droši uzdot, vienalga vai uzrakstīt vai attaisīt mikrofoniņu. Bet es atcerējos vēl vienu jautājumu, ko es manīju tavos Facebook vai Instagram postos, es neatceros par tēmu, kad svarīgi ir arī ēst sezonālos pie mums augušos dārzeņus un augļus. Jā. Tur arī kaut kāda zināšana apakšā. Jā, es tā veidoju savu uzturu, kā aptuveni varētu teikt, nu, 80% būs vietējie sezonālie produkti, un tad es atļaujos arī visu kaut ko citu un svētkos un citus produktus, kas varbūt nebūs no Latvijas, man piemēram garšo banāni, tad apēdu, jo ir vēl tāda saistība ar augļiem, tas arī īstenībā jau dabā ir ļoti labi redzams, tad, kad ienāk UVA, UVB spektrs, mums augu valsts ir, tur ir pavisam kaut kas cits nekā ziemā, un mums nav ziemā, mums neaug tas, kas mums aug vasarā,
Un tas posms, kad ir UVB starojums, tas ir marta vidus līdz septembra vidus. Un tad mums arī ir visa mūsu sezonālo augļu, ogu un dārzeņu daudzveidība, kur ir uzsūkuši un konkrēto gaismas spektru, konkrētā gaismas spektra ietekmē viņi ir veidojušies un nobrieduši. Un tad attiecīgi tajā sezonā mums ir arī cits bioma sastāvs, kurš ir spējīgs šo augus apstrādāt. Un attiecīgi arī, piemēram, augos ir polifenoli, kuri palīdz ādai, kur aizsargā ādu no UVA un UVB starojuma kaitīgajām sekām. Tas ar tā arī ir tāda interesanta sakarība, ka tieši tad, kad mēs esam šeit, tad šī augu valsts ir paredzēta tieši. Tur ir tās vielas, kas tieši ir nepieciešamas mums šajā sezonā, lai mēs vēl tā kā papildus pasargātu savu ķermeni no kaitīgā starojuma. Jo augi ir visu laiku ārā, un viņos ir tās vielas, lai viņi nenokalst. Nav tā, ka mums tur ir tuksnesis. Ja ir normāls vasarā, normāli laikapstākļi, gan lietas, gan saule, gan viss, kas ir nepieciešams, tad arī augļi nobriest. Un tur uzreiz jau ir tas arī, kas mums ir vajadzīgs. Un ja mēs esam ziemā un mēs ēdam visus eksotiskos augļus un svaigus, tad viens ir tas, ka mums nav UVB spektrs tajā laikā pieejams, zarnu biomam arī nē. Un mums tā kā ķermenis un visu hormonālā sistēma un insulīns arī labāk darbojās UVB ietekmē, kad ir daudz kokhidrātu, viņš ir spējīgs mums apstrādāt. Tad ir vēl tāda lietiņa, kas ir mazāk zināma. Ir tāda viela deitērijas, kurš mēdz uzkrāties tūnu mitohondriju iekšējā membrānā. Tas ir tāds ūdeņraža izotops, un kurš bremzē elektronu kustību. Un interesanti ir tas, ka to deitēriju palīdz izvadīt melanīns un UVB starojums. Un īpaši daudz deitēriju ir oglehidrātos, kas ir saldie augļi, pārstrādāta pārtika, saldumi. Tur ir ļoti augsts tā kā tas deitērija saturs. Un ja mums sanāk, ir mitohondrijā tā elektronu kustība bremzēta, piemēram, ziemā, kad mēs joprojām patērējam ļoti daudz oglehidrātu, mēs savu īstu enerģiju neiegūstam. Mēs savu resursu, mums tā kā ir tā kaloritāte, bet mēs tajā pašā laikā nav tā UVB starojuma, un lai ķermenis tā kā tiktu vaļā no tā deitērija, viņam ir jātērē tas resurs, kurš mums noderētu kaut kam citiem procesiem. Bet savukārt, tad, kad tas viss ir sezonā, tad tas, kas mums kaitētu, tur kaut kāds saldumiņš un glikozīte, tad mēs daudz labāk mūsu ķermenis to spēja apstrādāt, un tad arī vasara ir tas īstais laiks, kad ēst visus augļus, dārzeņus un nesatraukties par kādu apēstu kūkas gabalu. Ka tāda arī ir tā sakarība, un ka ziema savukārt ir tas laiks, ja kādam patīk keto tipa uzturs, ka tas ir dabiski tāds laiks, kad mums šādi produkti ir tā kā pieejami, tas ir tas, kas ir pieejams dabiski, un ka vispārējais, kas ir, tas ir sakņaugi, dārzeņi, skābētie produkti, tas, ko mēs varam ielikt, ko baktērijas ir apstrādājušas tā kā pagrabā, un ka ziema nav tas saldo augļu eksotikas laiks, tas savukārt daudz labāks, ja tā ir vasara. Un ka tur tā saistība ir gan ar to, kas notiek mitohondrijā, gan arī to, kāds ir mums bioma sastāvs ziemā. Ja mēs ēdīsim tos pašus augļus ziemā, tad iespējams mums vēders pūtīsies vairāk, ja mēs ēdīsim vasarā. Iespējams, nekāda problēma nebūs, ka tas ir tā. Nu, mēs esam tā kā to pazaudējuši, jo mums ir visas mūsu importa un transporta iespējas, un viss ir pieejams visu gadu. Un mēs tā kā vienkārši, mēs izkrītam no tā cikla ārā, jo mēs vienkārši kaut ko vēlamies, un tad mēs to lietojam. Bet dabā ir tā loģika, ka tā kā paskatīties, kas būtu pieejams, ja nebūtu to importa iespēju, kāds uzsvers būtu vairāk uz kādiem produktiem, un tad visu pārējo, ko gribas baudīt, tad arī atstāt tādām reizēm, izbaudīt. Es pati tā pēc tāda principa daru, un tad
uztur jautājums, tad arī kļūst vienkāršs. Tur vairs nav ko ēst, kā ēst, kurā produktā kas. Kas labs, un visos viss ir labs, un visos produktos, un visos avokādo un banānos, bet daudz labāk, ja viņi ēd, piemēram, tie, kas arī attiecīgajā klimatiskajā joslā dzīvo, mums atkal ir cita tā augu un dzīvnieku valsts, un tad viss ir ļoti vienkārši, tad vairs. Es neko nesveru, nemēru, nerēķinu, cik daudz olbaltumvielas es tā kā jūtu. Es šodien gribu apēst siltu zupiņu vai ir pavasaris, un es varbūt kaut kādas zaļumas gribu. Es tur negribu to, ko es gribēju ziemā. Es tā skatos, tā, ko es vēlos. Jā, noteikti ir jāieklausās arī sevi iekšā organismā. Vēl mums ir viens jautājums no Alises. Daiva, jūs minējāt, ka bērniem ir savādāk, ka viņi var pagulēt ilgāk nevis celties uz saulēktu. Vai varat īsti pastāstīt, kas tieši bērniem ir savādāk? Paldies! Bērniem ir tā, ka viņiem, nu, piemēram, kaut vai maziņš bērniņš, viņam ir svarīgs tas miega cikls. Viņi guļ pusdienu laiku, jo mazāks bērniņš, jo viņam vairāk tas miedziņš ir. Un tad, kad viņam ir tie miega posmi, tur notiek citi procesi nekā mums pieaugušiem cilvēkiem. Mums nevajag, piemēram, tā kā mazam zīdainītim, tur pirmajā dzīves gadā viņš ēd, guļ, mums tas process nav nepieciešams. Savukārt bērniem visās tajās dziļajās miega fāzēs, visa augšana, ķermeņa, visi procesi, kas ir, nu, nervu sistēma, lai atslābinātos, viņiem tas miega cikls ir garāks. Man, piemēram, meita ļoti bieži ceļās un nāk ar mani ārā. Viņai patīk tās rīta pastaigas, bet ir posmi, kurus redzu, ka viņa varbūt ir vairāk fiziski vai psiholoģiski nogurusi, un ka viņai vajag pagulēt. Un tas, ko es varu darīt, es varu istabā kaut vai nedaudz pavērt logu, lai viņai, jo tas gaismas spektrs jau ienāk istabā, lai viņš nav tā, ka tas pirmais, kas viņai būs mākslīgais apgaismojums, tas ķermenis jau tā kā saņem to signālu par to vidi, kāds laiks, kāda sezona. Un ka bērniem, jā, viņiem tas miega cikls ir atšķirīgs nekā mums. Mēs jau esam atkal citā posmā. Mēs esam izauguši, mums vairs nav tie procesi, mums ir svarīgi vienkārši, lai mums ir tie hormoni darbojas līdzsvaroti. Viņiem savukārt jau, piemēram, mazam bērnam, 10-gadīgam, viņam vēl nav sākusies pubertāte, un viņa savukārt atkal pubertātes posmā nevar salīdzināt ar kādu, kuram varbūt ir menopauze, mums tās vajadzības tad arī atšķiras. Bet ja kāds grib iet ārā, lai iet, ja tas, ja patīk. Vairāk jautājumu šobrīd mums nav. Jā, varbūt vēl kāds jautājums, vēl pēdējā iespēja uzdot jautājumu. Un tad jau laikam teikšu lielu paldies, Baiva. Es priecājos par šo sarunu, man atkal tāda iedvesma, un es pēdējā laikā es arī cenšos celties un iziet tā vismaz tās 10 minūtes ap māju. Un jā, bet brīvdienās tomēr es neceļos tik agri, bet es izeju arī tad, kad es uzceļos kaut vai tajos 8 vai 9. Izeju ārā. Un jā, paldies par šo sarunu. Es ceru, ka visām arī bija interesanti, un noteikti arī vēl būs interesanti tām, kas skatīsies ierakstu. Mums arī šeit čatiņā rakstu paldies. Un sūtot ierakstu, jā, man daudz kas bija pilnīgi jauns. Es tūlīt izlasīšu. Man daudz kas bija pilnīgi jauns, nolēmu celšos agrāk un mēģināšu veikt pastaigas saulēktā. Logus no rītiem 6:00 vienmēr atveru arī ziemā. Paldies, bija interesanti. Protams, ka interesanti un vērtīgi, un tas ir tāds, kaut kas tāds, ko mēs varam paši tikai nedaudz izprotot un paši kaut ko mainot savā dzīvē bez maksas, kas ir pieejams. Jā.
kaut ko uzlabot savā dzīvē, tas ir brīnišķīgi. Un kā es vienmēr saku, nekad nav par vēlu sākt arī 50, pēc 50. Noteikti. Paldies par Jā. uzaicinājumu. Jā, paldies, Visiem, Baiba, kas lai tev klausījās. arī noteikti arī aicinu piesakot, jo sociālajos tīklos tu ik pa laikam kaut ko tik foršu padalies, ka es ar prieku skatos. Un jā, arī ar taviem sociālajiem tīkliem padalīšos, kas nav atradis tevi, ka var piesakot un latviski izlasīt, jo tu arī raksti šos ierakstus Facebookā un Instagramā latviski, kad ir saprotams arī tiem, kas varbūt nemeklēs resursus angļu valodā. Jā. Un paldies! Tad visām lai jauks vakars! Jā, paldies. Atā! Atā.